Labdien! Bija kāds cilvēks, kurš kādu laiku sēdēja cietumā, un viņš palika ticīgs. Un tad viņa dzīvē bija tāda problēma, kā ļoti zema pašnovērtēšana. Viņam likās, ka viņu neviens nespēja uzklausīt un veltīt viņam uzmanību. Un tādās pārdomās viņš arī bija arī attiecībā uz Dievu. Un tad Dievs viņam parādīja sapni. Viņš saka, es redzu sevi, ka es eju pa ceļu un tuvojos diviem cilvēkiem, kuri savstarpēji sarunājas. Un es piegāju klāt pie tā cilvēka, kurš stāvēja pie manis ar muguru. Un es sapratu, ka tas ir Jēzus, kurš tagad kaut ko ļoti svarīgu saka savam sarunas biedram. Un tad viņam likās, nu, es šeit stāvu tā kā trešais liekais, un viņš saprot, ka Jēzum tagad nav laika uz mani. Un tad, kad viņam raisījās tādas domas viņu prātā, Jēzus pagriežās un saka viņam, jā, es tagad esmu aizņemts, es runāju ar šo cilvēku, bet man priekš tevis vienmēr ir laiks. Un tad tanī brīdī šis cilvēks pamodās. Un tas ir attiecināms arī uz katra no mums. Kungs, visus cilvēkus redz vienlaicīgi. 7 miljardi un vairāk pat ir cilvēki šeit virs zemes. Bet Dievs saka, man ir katrs individuāli zināms. Es vēroju visus viņu darbus Bībelē teikts. Es zinu visus viņu domas. Un kā Dāvids saka, tu esi ap mani no visām pusēm. Tu turi savu roku par mani. Tev ir manas domas jau zināms no tālienes. Un vēl nav vārda manā mutē, kas tev nebūtu jau zināms. Tāpēc Dievs ir ar mani, un Dievs šodien katram velta uzmanību. Un tāpēc, lai mēs esam droši līdzīgi, kā arī Dāvids raksta to, kas notika viņa sirdī, un tas arī, lai mūs iedrošina. Uzklausi manus saucienus, manas taisnības, Dievs. Kad biju spaidos, tu manā priekšā pavēri durvis, tad nu žēlo mani un uzklausi, ko lūdzu. Šajā pantā Dāvids saka, ka uzklausi mani. Un viņam jau ir pieredze, ka tad, kad man bija spaidi, kad man bija grūtības, tu manā priekšā pavēri durvis. Tas nozīmē, ka tu devi man izeju, un tu devi man arī iespēju, kā Pāvils saka, man atvērās plašas durvis kalpošanai. Tātad pie spaidiem, pie grūtībām Dievs dzird mūs, Dievs ir ar mums un Dievs palīdz mums, lai tas ļaunums, kurš tagad notiek, viņš būtu kā trepīte uz kaut ko daudz labāk. Un tālāk viņš saka trešajā pantā. Cilvēku bērni, cik ilgi, lai mans gods paliek kaunā, cik ilgi jūs mīlēsiet to, kas iznīkst un pieķersities meliem. Dāvids šeit saka, ka man ir neslava, mani apmelo, cilvēki šķībi skatās uz mani. Tātad cilvēciskais gods un cilvēciskā slava tagad nav ar mani, bet tā ir tā iespēja manas acis pacelt augšā, paskatīties uz manu Dievu, no kā arī nāk man palīdzība. Un tāpēc tālāk 4. Pantā viņš saka, tad nu ziniet, ka tas kungs mani brīnišķi vadīs. Viņš uzklausa visas manas lūkšanas. Dāvids liecina par to, ka viņa dzīve bija brīnišķi vadīta. Bija Dieva brīnumi grūtajos brīžos. Dievs liekas jau no kraujas malas, viņš paglāba. Un viņš saka, ka viņš klausa manas lūkšanas. Tas nenozīmē, ka viņš uz visām atbild, bet viņš mani klausa. Viņš redz, kas notiek manā sirdī, kad es viņa priekšā nāku. Un tāpēc mums ir šī vēsts priekš tā, lai mēs nejūtamies vientulīgi, lai mēs nejūtamies pamest, lai mēs nejūtamies kā tādi, kurus Dievs tagad nedzird, ka Dievam tagad nav laika, ka pie citiem viņam ir laiks, bet gar mani nē, jo man iespējams ir kaut kāds ļoti liels problēmas, iespējams es neesmu tik perfekts, nē, vienmēr ir pareizs manas domas, ir pareizs manas runas, varbūt es netik daudz lasu Dievu vārdu, un pat netik daudz es lūdzu, kā vajadzētu. Dievs saka, man ir ļoti dārga tava sirds, un es vēroju
to, kas notiek tevī. Un tāpēc es esmu iesācis tevī savu labo darbu, esmu ticības iesācējis un es esmu arī piepildītājs. Tātad es pabeigšu to, ko esmu iesācis pie tevis. Es tev nekad neatstāšu, es tev nekad nepametīšu. Es tev mīlu, es esmu miris krustā par taviem grēkiem. Es tev esmu izpircis un es tevi turu savās rokās. Es turu tevi savā priekšā un tāpēc no manas rokas tevi neviens neizzaks. Lai Dievs tevi svētī, lai Dievs tevi stiprina arī šai dienā un tālākajās dienās, lai tu vari pavadīt gaitas ar to kungu, lai tu zini, ka viņš ir kā tāds labs treneris, kurš tevi pilnveido, kurš dod tev uzdevumus un tev arī palīdz to visu sasniegt. Lai Dievs tevi svētī, es gribētu īsti palūkt par tevi. Jēzu, tu redzi šo konkrēto cilvēku, palīdz viņam viņa situācijā, lai viņš zina, ka tu vēro domas, tu vēro vārdus, tu vēro nopūtas, tu zini visu, kas jau būs priekšā, tāpēc ļoti lūdzu palīdz šim cilvēkam, lai viņš uzticas tev, lai viņš paļaujas uz tevi, lai viņš stiprinas tevi, lai viņš aug tevi, lai viņš godā tevi, lai viņš slavē tevi. Es ļoti lūdzu, Dievs mans, lai tava roka ir ar viņu, lai caur viņu notiek daudz, daudz vēl lietas, lai pavarās viņu priekšā durvis, Dievs, lai viņš iziet ārā no tās problēmas un viņam parādās, Dievs, jaunas iespējas priekš tā, lai tevi pagodinātu. Es pateicos tev par to Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos. Paldies, ka noskatījies šo raidījumu. Abonē mūsu kanālu, spied laiku un arī atstāj apakšā savu komentāru. Ko tu domā par šo tēmu?